snaiperiem, sacensību savā starpā, bet nu, Barcelona Baskonija. Baskonija baltajos formas tērpos, Barcelona zili violetajos. Spēles sākumā tas deva vajadzīgo rezultātu. Tagad daudz zudusi dinamiku uzbrukumā. Igrīt arī aizsardzībā vairāk trīmetiem pēc kārtas no perimetras. Minūtes patraukums. Gan ir savs redzējums. Pieļauju, ka tas ir... Es pieļauju, bet esmu pārliecināts, ka tas ir visaugstākā līmeņa izpratnīmā. Bet man tik un tās, ka... Diopis spēlā ārā Garino, no šajiem jau ir trāpījis šīs dienas mačā. Un vēlreiz ir precīzs. Garino Alīs rindās dodas malā. Un ar vienu spāni ir izpārdots 10 000 sezonas abonementu. Tas ir... Pasildos no pustālās distances ir neprecīzs, bet Porjē labi spēlē pie pretinīgu rozvēlēm. Biļus tāmatiens Garino atkal ir precīzs, jau 11. Punkts argentīnietim. So roku, bet atkal spēlē 1-1. Jennings. Nu, viss noteikti spēlē 1-1. Ja viņš netiks garām tik tīri savam pretspēlētājam, nemanīja, kurš tas būtu ne. Nav bijis tāds super stārs jau no paša sākuma. Tīts līdz Barcelonā. Lielis ātras uzbrukums noguļa aizsardzībā Barcelona Garino tālajiem gainiem. Redzam, kāda lieliski piespēl pāri visam laukumam. Nav tieši. Fritz tiek. Vēl pretinieki grozi spēlē disciplinēti. Blazič. Arbiola šeit pārāk neatlaidīgi tieši uz grozu apakšu centās nospēlēt Barsa spēlētāji. Varat izvēlēties savu individuālu no grozu, kur ir saņem bumbu. Paspējis darīt metienu no metriem 9. Metiens šoreiz neprecīzs. Arbiola vēl nolabās kā aizstāls tāmetiens. Arī tas nav precīzs. Un līdz ar to. Šis mačs noslēdz tomēr saspringtā galotnē, kur treneris Martinez ievada savu komandu.